Re, viss ēters ir te! Briselē šodien notiek Austrumu partnerības samits, kurā turpinās sarunas ar bijušā PSRS bloka valstīm par ciešāku tuvināšanos Eiropas Savienībai. Savukārt Krievijas un Ķīnas līderi tiksies virtuālā sarunā. Bet Francija plāno ierobežot ierošanos no Lielbritānijas bažās par omikrona variantu izplatīšanos. Un lai vairāk par to visu uzzinātu pie mums studijā ziņu dienesta atbildīgā redaktora ārlietās un raidījuma pasaules panorāmu vadītāja Ina Strazdiņa. Labrīt, Ina. Labrīt. Labrīt, kolēģi. Nu, ko, sāksim ar Austrumu partnerību. Tātad šodien Briselē tiešām Ukrainas, Gruzijas, Azerbaidžānas, Armēnijas un Moldovas pārstāvi ierodas, lai turpinātu sarunas ar Eiropas Savienību par tuvināšanos blokam daudz dažādos griezumos un arī vairākus gadus tas jau ir noticis. Partnerība kā nekā pirms 12 gadiem ir izveidota. Progress ir? Kā ar to veicas? Pamazām gūst iet uz priekšu, var teikt, šīs tikšanās notiek, un tas pamata uzdevums un tas pamata mērķis ir tā vēlme no Eiropas Savienības puses šīs valstis, kas ilgus gadus bija PSRS ietekmes zonā, tuvināt Eiropas Savienībai. Protams, nesolot uzreiz iestāšanos, bet katrā ziņā palīdzēt veidot tajās Eiropas izpratnē atbilstošu demokrātisku sistēmu un tamlīdzīgi viegli neiet, tāpēc ka šīs valstis ilgstoši ir bijuši tādos apstākļos, kur ir zēlusi korupcija, kur ir arī slikti dzīves apstākļi, ja mēs salīdzinām ar pārējām Eiropas Savienības īpaši vecajām valstīm. Un tas pa solim notiek, bet tas tiešām ir grūti. Un ņemot vērā to aspektu, ka šīs Austrumu partnerības valstis principā ir sešas, bet uz Briseli brauks piecas, jo to sastāvā nebūs Baltkrievija. Un mēs zinām šos iemeslus, tātad Baltkrievija būtībā no šīs Eiropas Savienības iecerētās sešu valstu partnerības šobrīd ir izkritusi. Un sarunas būs arī Ukrainā. Mēs zinām, kāda ir situācija, gan drošības situācija. Pārējās valstīs Moldovā, Azerbaidžānā, Armēnijā, Gruzijā mazliet cita situācija. Bet, protams, tas, kas arī ir ļoti redzams un ļoti reāls, ir spiediens no Krievijas puses, kura, protams, nevēlas arī šīs valstis zaudēt, kas arī ir tās interešu areālā. Tā kā, nu, draudzējās šīs piecas zemes šobrīd ar Eiropas Savienību. Bet nu, tas progress ir tāds ģeopolitiski magnēti no divām pusēm, tā mēs sarežģīt. Tās rauj, kā teikt, abas puses uz abām pusēm. Par ģeopolitiku runājot, šodien Krievijas prezidents Vladimirs Putins virtuāli tiksies ar Ķīnas prezidents Xi Jinpingu, vai ir jau zināms, kas no šīm sarunām varētu būt gaidāms? Jā, tas uzreiz, kas izskanē arī medijos, skaidrs, ka būs sarunas par ekonomiku, par politiku, principā par tādu ciešāku saslēgšanos. Un tas, ko eksperti šobrīd redz, ka Ķīnai un Krievijai ir labākās attiecības, kāds ir bijuši pēdējos 70 gados. Protams, tur arī ir sarežģīta vēsture savstarpējo attiecību kontekstā. Tā, bet šobrīd tās ļoti satuvinās. Un kāpēc? Tāpēc, ka abām ir kopīgs, es gribētu teikt, ienaidnieks, tie rietumi, kuri šobrīd gan Krieviju, gan Ķīnu redz kā lielu draudu. Un nesen arī bija ASV prezidenta Joe Biden rīkots demokrātijas samits, kurā nec Krievija, nec Ķīna nebija aicināta. Tas arī bija virtuāls, bet katrā ziņā šo valstu līderi tur nepiedalījās. Un jā, Ķīna un Krievija saslēdzās, tur ir Ķīna vēlas gan Krievijas ieročus, gan enerģiju. Ir jautājums arī, kā šīs abas valstis sevi pozicionēs Afganistānā, no kuras sabiedrotie ir aizgājuši. Tā kā jautājuma lokus ir ļoti, ļoti plašs, bet tas kopējais secinājums ir, ka Ķīna un Krievija šobrīd meklē absolūti tādu savienojošu aliansi pret pārējo pasauli. Nu, un vēl viens temats arī, par ko drusku ieskasējam šorīt, par omikrona strauju izplatību Lielbritānijā un saistībā ar to, ka Francija jau sāk domāt, vai nevajadzētu ierobežojumus ieceļotājiem no Britu salām noteikt. Vai tas var nozīmēt, ka kaut kādi ierobežojumi var stāties spēkā tieši šajā savienojumā ģeogrāfiskajā starp Britu salām un Franciju? Jo paši Briti arī tagad apsver, ka uz vietas droši vien kaut ko vajadzēs atkal stingrāk noteikt. Jā, tieši tā gūst, un tās ziņas, ko Franči šobrīd saka, ka līdz šim jau, nu, tu iebrauc no Lielbritānijas Francijā, tev ir jāparāda negatīvs tests 48 stundu laikā veikts, bet izskatās, ka Franči gribēs tomēr kaut ko vēl stingrāku, jo ļoti baidās no omikrona. Arī pēdējie Pasaules veselības organizācijas dati liecina, ka omikrons iet uz priekšu vēja ātrumā, 77 valstīs jau ir konstatēts, tas ir milzīgs skaits. Nu, Franču bažas var saprast, jo pašiem joprojām Covid inficēšanās ar šo jauno koronavīrusu ir ļoti, ļoti augsta, slimnīcas ir pilnas, un tur varētu kaut kas stingrāks arī būt. Ko mēs turpināsim, sakot līdzi aktualitātēm, plašāk noteikti arī pasaules panorāmā. Jā, šovakar stāstīsim par visu, ko… Jā, paldies. Paldies.